Jaunais tieslietu ministrs Gaidis Bērziņš licis izvērtēt tiesneša un administratora rīcības likumību Norvik bankas strīdā ar Vinerģiju. Šādu lēmumu ministrs pieņēma pēc tikšanās ar bankas vadītāju, kurš aizdevumu neatgūšanas gadījumā piedraudēs ar starptautisku tiesvedību pret valsti. Tema turpina Kārlis Roķis. Panorāmā jau stāstījām par Norvik bankas centieniem atgūt kompānijai Vinerģija iepriekš izsniegtos vairāk nekā 18 miljonus eiro, kas bija domāti vēja parka celtniecībai Kurzemē. Banka uzskata, ka Vinerģija mērķis no paša sākuma nebija elektroenerģijas ražošana, bet gan aizdevuma izsaimniekošana izmantojot nelikumīgas un fiktīvas aizdevuma schēmas, novedot uzņēmumu līdz maksātnespējai. Iesim baļšā organizovanai grupa līdz. Saprotiet, šajā grupā ir iesaistīti arī tiesneši un administratori. Tas ir tāds astoņkājis, kas jau iezadzies visās valstiskajās iestādēs. Šobrīd tas darbojas pret mūsu banku un pret manu ģimeni, kā šīs bankas investoriem. 15. augustā Rīgas centra rajona tiesa tiesneša Ilmāra Dzeņa vadībā pieņēma nu jau kārtējo lēmumu par Vinerģiju tiesiskās aizsardzības procesa ierosināšanu. Pēc bankas vērtējuma tas apdraud bankas iespējas atgūt aizdoto naudu. Centienos vērst situāciju par labu šonedēļ Guseļņikovs ticies ar tieslietu ministru, kā arī valsts kancelejas un policijas pārstāvjiem. Tikšanās laikā uzsvērts, ja banka līdzekļus zaudēs, tā vērsīsies pret valsts starptautiskajās tiesās prasot kompensēt 30 līdz 40 miljonu eiro lielus zaudējumus. Šāds arguments līdz sarosīties tieslietu ministrijai. Šobrīd mēs no savas puses esam apņēmušies izvērtēt pirmkārt tātad tiesneša nolēmumu, ar kuru ir pasludināts tiesiskās aizsardzības process šobrīd, kas, nu, kā apgalvoja arī Norvik bankas pārstāvi, ir pretējis tam nolēmumam, kas ir bijis iepriekš tieši attiecībā uz tiesiskās aizsardzības procesa pasludināšanu. Līdz ar to šis jautājums šobrīd ir tieslietu ministrijas darba kārtībā, un otrkārt es esmu uzdevis arī pastiprināti uzraudzīt un vērtēt maksātnespējas procesa administratora darbību šobrīd. Pašlaik zem tieslietu ministrijas lupas pakļūs tiesneša Ilmāra Dzeņa un tiesiskās aizsardzības procesa administratora Jāņa Jurkāna darbība. Ir jāapzinās, ka tieslietu ministrija nevar panākt vienu vai otru spriedumu atcelšanu. Tieslietu ministrija var saukt pie atbildības tiesnesi, piemēram, ja ir tāda situācija, ka tiesnesis ir pārkāpis rupi likuma normas. Pagaidām Norvik bankas vadītājs S1 ar atgūtu Vinerģiju aizdoto naudu un ar tiesvedību pret valsti nogaidīs. Kārlis Roķis, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.